Jā, tādas emocijas šodien Rīgas lidostā, bet savukārt tās emocijas, ko šķiet mēs visi kopā vakar izdzīvojām, vērojot spēli Tamperē par bronzas medaļām, tā šodien atkal varējām piedzīvot atkārtot un šķiet vēl ar divu tik lielu spēku brīdī, kad hokejisti tikās ar sagaidītāju tūkstošiem pie brīvības pieminekļa. Šī reportāža mums vēl top un to noteikti dienas ziņu gaitā jums parādīsim, bet fanu pūļi un ovācijas Latvijas hokeja izlase pavadīja gan uz Rīgas pili, gan pašā pili. Savus pateicības vārdus mūsu hokejistiem un viņu ģimenēm šodien pauda arī valsts augstākās amatpersonas un plašāk Madara Līcīte. Tādas ovācijas un sajūsmu Rīgas pils mūri sen nav piedzīvojuši, kā šo pēcpusdienu sagaidot Latvijas hokeja izlase. Savus sveicienus klātienē viņam nodeva valsts augstākās amatpersonas. Egils Levits katram komandas dalībniekam pasniedza prezidenta medaļu. Jūs uz brīdi devāt mūsu tautai šo vienotības sajūtu, ka mēs esam visi kopā, ka mums ir viens mēķis, ka mēs saderam viens ar otru, un šādi brīži ir reti. Visskaļākie aplausi saņemot medaļu vārdsargam Artūram Šilovam. Bet uzbrucēja Andra Džereņa vietā medaļu, kamēr viņš dziedāt čempionātā iegūto traumu, saņem meitiņa. Es laikam vienkārši Katrīnu pavilku, jo viņa tik ļoti pārdzīvoja par tēti, ka viņš arī nav uz ledus. Man likās, ka tas tā forši saņem tēta vietā tad šodien. Ja tu vienmēr jūti līdzi vīram, un tā kā viņš netiek uz ledus, tad tas ir grūtāk. Jā. Es tagad būšu ļoti emocionāla, bet es ļoti priecājos par visu komandu. Un mēs turējām īši, lai viņi uzvar un uzvarēja kopīgi. Un Andris ielika tik daudz arī no sevis tajās pirmajās spēlēs. Un tā uzvara ir arī viņa. Sava dēla un Latvijas izlases trenera Harija Vītoliņa godināšanai pilī seko līdzi mamma Gunta. Bet aizsargam Kristapam Zīlim līdzi jūt draudzene. Un pa treneri man liekas vislielākā atbildība. Tagad, tā kā es viņam teicu, viņš teica tā, vai nu tagad, vai nekad. Nu, tur ir net kur no tās desmitās vietas, mēs visai desmitā. Tad mēs sākam uztraukties jau, nu, kad diez vai mēs paliksim tai līgā vai nepaliksim tai līgā. Nu. Tā kā es domāju, ka šoreiz es ļoti uztraucos par viņu, jo tā komanda bija nezināma diezgan, tie puiši bija nezināma, bet tā. Tā kā puiši tika pusfinālā, mēs braucām uz Tamperi ar citām sievām draudzinēm. Tā kā ar visām pilnemocīgām uztraukumiem, bez miegu un vispārējo. Zinu, ka jūs šodien raudēt esmu ne mazsaras pilī. Jā. Tas bija varbūt tā, grūtākais bija, kad bija spēles vai tagad? Jā, laikam tagad bija spēles, bet es jau raudu laikam kopš puiši uzvarēja. Un arī ceturtfinālā, kad mēs tikām pusfinālā un tas viss emocijas. Un pēc cik mēs esam diezgan pietuvināti puišiem, tad mēs zinām, kas tur notiek. Un tas viss tās emocijas un pārdzīvojumi un tas smagais darbs, kas tur ir. Tā kā, jā. Sagaidīšanas ceremonijā Saeimas priekšsēdētājs vēlēja, lai sportisti nodod ziņu saviem faniem, ka ar labu komandu var sasniegt daudz, bet premjeras Krišānis Kariņš pateicās par pašaizliecību un komandas garu. Man jums visiem ir tikai trīs lietas sakāmas. Paldies, paldies un trešoreiz paldies. Izmantojiet turpmāko laiku, lai brauktu uz skolām, lai motivētu, un skaidrotu, ka šai pasaulē ir iespējams pilnīgi viss, ja ir smags darbs, ja attīst savus talantus, un ja ir perfekta komanda. Smiltājs Latvijas hokejistiem pasniedza kūku, bet Kariņš lielajā dāvanu kastē bija sarūpējis visai komandai premjera dāvanu. Kaklasaites, kādus parasti pasniedz valdību vadītājiem. Vēl mirklis kobildei, un hokejisti varēs doties fanu pavadīt pie saviem tuvākajiem. Madara Līcīte, Harijs Vecvagars, Latvijas televīzija.